Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Mateja evaņģēlija 11. Nodaļā, kur sākot ar 25. Pantu tā mēs lasam. Tajā pašā laikā Jēzus sacīja, es slavēju tevi, tēvs, debesis un zemes kungs, ka tu šīs lietas esi apslēpis gudrajiem un saprātīgajiem, un tās esi atklājis bērniem. Jā, tēvs, šādi ir izpaudusies tava labvēlība. Mans tēvs man ir devis visu, un neviens nepazīst dēlu kā vien tēvs, nedz tēvu kā vien dēls, un kam dēls vēlas to atklāt. Nāciet pie manis! Visi, kas esat nopūlējušies un zem smagas nastas, un es jūs atvieglināšu. Uzņemieties manu jūgu un mācieties no manis, jo es esmu lēnprātīgs un sirdī pazemīgs. Tad jūs atradīsiet atvieglojumu savām dvēselēm, jo mans jūgs ir tīkams un mana nasta viegla. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tev lūdzam svētī mūsu tos pārdomājot, ka arī šajā brīdī mēs katrs varam dzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Apostols Pāvils savā pirmajā vēstulē Korintiešiem 13. Nodaļā pievēršas vienam ļoti svarīgam, zīmīgam jautājumam. Un proti, kas tad ir garīgās dzīves centrs? Kas ir tas, pēc kā mēs varam sacīt un pateikt, vai mūsu garīgais ceļš virzās uz priekšu? Pāvils piemin tur, kā jūs dzirdējāt lasījumā, vairākas lietas. Un par visām viņš saka, tās man neko nedotu, ja man nebūtu galvenā. Un ir svarīgi dažkārt šajos vārdos ieklausīties un tos dzirdēt. Atskārst, ka garīgās dzīves kvalitāti mēs nevaram mērīt, piemēram, pēc atsevišķiem, patīkamiem, īpašiem brīžiem lūkšana laikā. Vai varbūt pat ārpus tā, kad mēs pēkšņi esam garīgi saviļņoti, jūtamies spēcīgi, iekšēji apmierināti. Cilvēki piedzīvo tādas īpašas garīgas pieredzes, un lūkšana bieži vien mūsu sirdī ienes mieru un prieku. Bet mēs arī zinām, ka tas nenotiek vienmēr. Un ne jau katra labā sajūta un sajūsma, kas mūsos rodas, patiešām nāk no Dieva. Bieži vien tur mūs māna mūsu pašu iedomība un vēlme justies īpašiem. Tad mēs tā kļūstam līksmi un priecīgi un jūtamies, ka nu mēs esam garīgi, kaut gan patiesībā vienkārši smalkos veidos sevi apmānam. Garīgās dzīves kvalitāti tu nevari arī mērīt pēc tā, cik daudz tīri ārīgi cilvēks dara kaut ko, ko mēs uzskatām par garīgu. Veids kādas regulāras prakses, lūkšanas, meditācijas, gavēņus, daudz lasa bībeli, apmeklē dievkalpojumus. Redzēt, visas šīs lietas ir ārkārtīgi nozīmīgas, un bez tām nekas būtisks jau mūsu dvēseles ceļā parasti nenotiek. Bet ir atkal svarīgi šeit neļauties apmānam, jo pats šis fakts, ka mēs daudz daram, vēl neko īpaši neliecina. Nu, ja nu varbūt vienīgi par to, ka konkrētajam cilvēkam kādu iekšēju vai ārēju iemeslu dēļ ir izdevies būt tādam disciplinētam vai ne, un parādīt sevi no labākās puses. Vēl vairāk, par garīgās dzīves kvalitāti tu nevari spriest arī pēc tā, cik daudz, piemēram, cilvēks kalpo citiem. Kā mēs to labi zinām, labākais pēdiņās motivācijas avots cilvēkā parasti nav tāda patiesa mīlestība uz Dievu un tuvāko, bet drīzāk vēlme pašam sevi apliecināt, realizēt un pierādīt.
Un tad, kad mēs izsmeļam šo motivāciju, pazūd arī mūsu kalpošana. Nu jā, bet kas tad ir indikators? Lai mēs zinātu, ka mēs garīgi augam. Pāvils to runāja par mīlestību. Bet evaņģēlijos mēs nu pat dzirdējām kādu fragmentu, ļoti nozīmīgu fragmentu, kurā Jēzus aicina mācīties no viņa. Lēnprātību un pazemību. Un šie vārdi, lēnprātība un pazemība, uz ko Jēzus mūs aicina, manuprāt, dod mums divus centrālos jautājumus, uz kuriem mums ir jākoncentrējas, ja nu mēs tiešām gribētu godīgi izdarīt kādu izvērtējumu, kā tad mums tur iet ar to mūsu garīgo ceļu. Nevis, lai izvērtētu citus, lai izvērtētu sevi. Jēzus rāda divus kritērijus, divas lietas. Vienu tādu diezgan ārīgi redzamu, otru ļoti apslēptu un iekšēju. Jēzus aicina mūs mācīties no viņa šīs divas lietas. Un bet tam ļoti interesanti ir svarīgi to pasvītrot. Viņš neaicina mācīties no viņa noteiktus priekšstatus par Dievu vai kādus pareizus vārdus un formulas. Viņš pat neaicina mācieties no manis, kā darīt brīnumus un mirušos augšām celt. Tie visi arī Jēzumi ir tikai ziediņi, blakus efekti, augļi varbūt tam, kas ir vienīgais uzmanības vērtais garīgās dzīves centrs. Lēnprātība attiecībās ar cilvēkiem un pazemība, savā pašnovērtējumā iepratī Dievam. Un interesanti, ka Jēzus sāk tieši ar lēnprātību, jo kaut arī tā patiesībā izriet no pazemības, un šādā nozīmē pazemība ir galvenais garīgās dzīves indikators, ar lēnprātību ir tā, ka tā ir samērā vienkārši konstatējama, diezgan objektīva lieta. Jo ko nozīmē lēnprātība? Tā ir spēja, gluži vienkārši, uzturēt mierīgas no dažādiem strīdiem un kariem brīvas attiecības ar cilvēkiem. Tik vienkārši to pateikt. Lēnprātība rodas, starp citu, no konsekventas atsacīšanās tuvāko vainot un notiesāt. Jo mēs jau parasti sākam dusmās ārdīties tieši tad, kad mēs izdaram tādu iekšēju spriedumu, ka tas otrs tomēr ir ļauns vai vienaldzīgs, ka viņš vai viņa cenšas mums kaitēt un dara tāpēc visādas aplamības, un mums ir visādiem iespējamiem līdzekļiem sevi jāaizstāv. Tad ir visādas vārdu cīņas un strīdi, apvainošanās, vēlme darīt otram ļaunu, tāpat kā viņš ir, manuprāt, darījis man. Un, protams, mūsu dzīve ir pilna ar šīm lietām. Ja tu gribi zināt, vai tava lūkšana un Bībeles lasīšana tev ir nesusi augļus, tad skaties uz šīm attiecībām ar cilvēkiem. Un ja tev ir grūti netiesāt un nenosodīt, kā mums visiem, ja tev iznāk strīdēties un atrasties naidā, kā mums visiem, tad zini, ka tā ir pirmā zīme, ka tas progress ir salīdzinoši neliels. Un zini arī to, ka pat, ja tu iemācītos augšām celt mirušos, tas tev neko nedos. Kāpēc? Tāpēc, ka Dieva valstība ir miera un mīlestības pilnas attiecības. Un tāpēc Dieva valstībā itin labi var iederēties cilvēks, kurš nemāk mirušos augšām celt, kurš nekad nav varējis nevienu dziedināt, kuram vispār nav nekādas īpašas spējas vai kaut kādu sasniegumu, tāds cilvēks mierīgi iederās, bet tāds, kurš ir talantīgs un spējīgs, un visiem ir spējis iedvest cieņu, bet ir kašķīgs, tiesājošs, neiecietīgs un naidīgs ar visiem strīdēties gatavs, tāds īsti tur nevar iekļūt, jo tā ir pretruna. Un tāpēc Jēzus saka, mācieties no manis, lēnprātību
Un atkal, ziniet, no viņa mēs to tiešām varam mācīties. Ko tas vispār nozīmē, starp citu? Mācīties nevis piekāpību, gļēvumu, pretī nerunāšanu, kur tu tā visu norīji sevī. Arī to mēs varētu viegli sajaukt ar šo Kristus pieminēto lēnprātību. Bet ja mēs uzmanīgi skatāmies uz Jēzu, tad mēs redzam tur kaut ko citu. Tieši spēju būt patiesam, bet saglabāt mieru. Būt ļoti godīgam, bet vienlaikus tādam, kas savu tuvāko necenšas apsmiet, pazemot un iznīcināt ar saviem komentāriem un spriedumiem. Jēzus, piemēram, nepiekrita daudzām lietām, kas viņa laikā norisinājās sabiedrībā. Un tomēr, tad, kad viņš runā ar cilvēkiem, tad, kad viņš pauž savu nostāju, viņš ir vienlaikus arī gatavs saprast, uzklausīt un arī piedot. Un tikai tad, kad patiešām ir redzams, ka otra puse nekādas attiecības negrib veidot, tad viņš saka, sargieties no tā, kas jūs iznīcina. Jā, šis ir indikātors numur viens. Kas notiek ar mūsu attiecībām? Vēl konkrētāk jums teikšu. Vai mēs spējam kādreiz arī piekāpties, atvainoties un uzņemties savu daļu atbildības arī tad, kad cilvēcīgi gribētos vainu redzēt tikai tajā otrā pusē? Un cik tas ir savādi, ka tieši šo lietu Jēzus noliek kā pirmo, kas mums no viņa ir jāmācās. Kā pirmo, kas norāda uz cilvēka garīgo spēku un briedumu. Un vēlreiz teikšu, tas nenozīmē piekāpību, tas nenozīmē gļēvumu dēļ klusēt. Tas nozīmē spēt izturēt tos brīžus, kad manā dzīvē kaut kas nav kārtībā. Kristietis ir nevis tas cilvēks, kurš ir spējīgs sanaidoties pat ar tuvākajiem draugiem kaut kādu abstraktu ticības jautājumu dēļ, bet tas ir cilvēks, kurš ir spējīgs atrast kontaktu, kaut kādu pavedienu, ar ko tu vari aizsniegt, arī cilvēku, kas ir acīm redzami, varbūt pat tavs pretinieks un naidnieks, kas gribētu tev darīt ļaunu, un tu tomēr meklē šo pavedienu. Un šī ir vēlreiz sacījuši diezgan objektīva pazīme. Tā ir daudz objektīvāka par visiem pieminētajiem ārējiem kritērijiem. Nu, ko līdz viens tā zolīdi saģērbies, kārtīgi gavēni noturējis, nogavējies un izsalcis no baznīcas, nu pat iznācis cilvēks, kurš ir lūdzis Dievu ar asarām acīs, kurš nākamajā brīdī ar rīgnumu izgāž savu nepatiku pret pirmo cilvēku, ko viņš satiek. Un neprāpotiet mani, tas ir ļoti labi, ka tas cilvēks ir bijis baznīcā, ka viņš ir centies gavēt, ka viņam ir daudz, kas licies svarīgi. Bet tas, kas tiek sagaidīts, ir, ka tad to esi pilnīgā skaidrībā. Ka vismaz pagaidām tas viss tev ir samērā maz vēl palīdzējis. Savā iekšējā ceļā tu neesi ļoti tālu ticis. Lēnprātības, starp citu, arī var mēģināt kaut kā viltot. Mēs zinām arī tādus gadījumus, ka cilvēks ir vienmēr laipns un vienmēr smaidīgs, un nekad savas patiesās domas viņš neizrāda, nekad nav godīgs iepretī otram cilvēkam. Vai tas būtu piemērs garīgi nobriedušam cilvēkam, kurš vienkārši ir apguvis kaut kādas īpašas komunikācijas prasmes? Protams, nē. Un tāpēc Jēzus neapstājas pie lēnprātības, viņš dodas tālāk pie pašas saknes. Pie tās īpašības cilvēkā, ko ir visgrūtāk viltot, kaut gan arī kādreiz to mēģina izdarīt, proti pie pazemības. Mācieties no manis pazemību, viņš saka. Un redziet, ar pazemības mācīšanos situācija pavisam sarežģīta, jo kā reize iemācīta pazemība ir faktiski bezvērtīga. Te atkal ir jāsaka, ir ļoti daudz kristieši, kuri spēja radīt tādu ārkārtīgi pazemīgu un, protams, arī lēnprātīgu cilvēku iespaidu. Tādas maigas, lēnas kustības, kautri, lejup noliekta galva, tāda maiga, klusināta, mīksta balss, valoda, kurā tu tā noniecini sevi mazliet. Vai tas nav tāds pazemības piemērs un etalons? Vai to Jēzus domā, kad viņš saka, mācieties no manis?
Protams, nē. Jo pazemībai vispār ir diezgan maz sakara ar ārējām lietām. Pazemība katrā cilvēkā, starp citu, izpaudīsies mazliet savādāk, individuāli. Bet tas kopīgais izejas punkts ir tikai viens. Pazemība ir tas stāvoklis cilvēkā, kas viņā rodas, kad cilvēks sāk pamanīt savu kļūdaino un ierobežoto stāvokli Dievu un cilvēku priekšā. Pazemība nav ķermeņa pozīcijas, pazemība nav ārējas lietas. Pazemība ir tas stāvoklis tevī, ka tu saproti, es esmu cilvēks, kas daudzkārt un dažādu kļūdos. Jūs jautāsiet, kāds tad Jēzum bija kļūdains un ierobežots stāvoklis, vai tad viņš tā jutās? Un es atbildēšu, ka viņš bija ne tikai Dieva dēls, Dieva godības atspulks. Viņš bija arī patiesis cilvēks. Un pazemība, vēl viena definīcija būtu tāda, pazemība rodas no realistiska skatījuma. No realistiska sava stāvokļa novērtējuma. Jēzus gadījums, protams, bija mazliet īpašs. Bet mūsu gadījumā tas nozīmē spēt saskatīt vairākas ļoti svarīgas patiesības. Ka pasaule nesākas un nebeidzas ar mani. Ka manas spējas un talanti nav mans nopelns, bet drīzāk dāvana. Ka es zinu tikai daļu no visu. Ka mani spriedumi un lēmumi var būt ļoti kļūdaini. Ka īstenībā arī es daudz ko nevaru. Pazemība ir brīdis, kad nevis cilvēks kā es sev pelnus uz galvas un atkal mēģina kaut kā izcelties, cik īpašs viņš ir. Bet tas ir brīdis, kad cilvēks godīgi ieraug un pieņem savu vietu un lomu šai pasaulē. Un tieši tāpēc, ka cilvēks ir mācījies savu dzīvi nepierakstīt savam es, bet uztvert to kā Dieva žēlstību un dāvanu, tieši tāpēc, ka cilvēks vairs negaida no sevis paša neko, ko viņam vispirms nebūtu devis Dievs, tieši tāpēc viņā ienāk dziļš iekšējs miers un stabilitāte. Patiešām vairs negribas strīdēties, negribas vairs tiesāt citus. Jo ieraudzījis pats sevi patiesības gaismā, cilvēks nevilšas piedzīvo, ka mainās viņa attieksme ne tikai pret sevi, bet arī pret citiem. Un šī iemesla dēļ es pirms brīža sacīju, ka lēnprātība attiecībās ar cilvēkiem patiesībā izriet no pazemības iepretī Dievam. Tad, ja es saprotu, ka viss, kas es esmu, man ir Dieva dāvana, ja es saprotu, ka pats par sevi jau es esmu ļoti vājš, ja es esmu reāli to ieraudzījis, cik viegli es kļūdos un pieņemu un pieļauju aplamas lietas, tad man ir rodas daudz mazāka vēlēšanās uzbrukt savam tuvākajam un būt ļoti sašutušam, ja kāds nedara to, ko es gribu. Tad kādā brīdī es apzinos, ka situācija šajā pasaulē ir mazlietiņa līdzīga tam, kā mēs atrastos kādā slimnīcā, kur mums pa ceļu pretī nāk dažādi pacienti ar dažādām kaitēm. Un es taču nesākšu tūdaļ pārmest un dusmoties par to, ka man pretī nākošajam sāp galva vai kāja vai sirds, vai viņš ir slims ar kādu citu sēru. Es saprotu, mēs visi šeit esam tāpēc, lai ārstētu to, kas mums katram ir problemātisks. Un ar cilvēku attiecībām tas ir ļoti līdzīgi. Cits slimo ar augstprātību. Nu, ko var darīt? Nu, tāds viņš ir. Jā, tā ir viņa sērga. Cits ir nonācis atkarības varā un man krīt uz nerviem tas. Un tomēr tā ir viņa sērga. Citam problēma ir viņa nemitīgais paštaisnums, neiecietība. Cits nepātraukts sirgst ar bezcerību. Kā tu viņu satiec, tā viss ir slikti. Tādi mēs esam. Ko tur dusmoties, ka otram sāp galva vai slima sirds? Ko tur pārdzīvot? Tas, ko mēs varētu drīzāk darīt, ir, ka saprotot reālo situāciju, būt pateicīgi Dievam, ka mēs to drīkstam pamanīt un jautāt viņam, kā mēs varam atbalstīt. Censties palīdzēt, censties izārstēt.
Redziet, ja cilvēks turās vai izturās pazemīgi un lēnprātīgi tāpēc, ka tā vajag, bet vēl ar vien iekšēji domā, es esmu labāks nekā citi, un tie citi ir sliktāki par mani, tad tas ir tikai laika jautājums, līdz mūsu patiesā attieksme kļūs redzam. Vienīgais ceļš uz patiesu mieru, proti lēnprātību, ir patiesa pazemība, savu robežu atzīšana. Un saskaņā šīs dienas evaņģēlija vārdiem tas ir galvenais Jēzus dzīves un mācības mērķis. Lūk arī patiesais indikātors garīgās dzīves briedumam. Visas lietas ir mērāmas pēc šī kritērija. Ja es kaut ko mēģinu darīt, kā tas ir? Vai tas man liek redzēt, ka mana dzīve nav mans nopelns, bet Dieva žēlstības izpausme? Vai tas liek man redzēt, ka es bieži vien kļūdos un nodaru citiem pāri? Ja tas tā ir, tad šī mana garīgā praksa man ir laba un svētīga. Bet ja es daru kaut ko, kas rada manī sajūtu, ka es esmu kaut kas pārāks, kaut kas labāks un gudrāks nekā citi, es gandrīz vienmēr esmu uz maldīgu ceļu. Vispirms pazudīs mana pazemība, proti es vairs nereāli, nespēšu reāli skatīties uz sevi un citiem, tad pazudīs arī mans miers, jo iedomājieties, ja es esmu tik vērtīgs, tad, protams, kā tie citi var to nenovērtēt un nesaprast, un es vispār esmu aizvainots uz viņiem un nepārtraukt viegli aizskaitināms. Un tad arī, protams, pazūd lēnprātība, jo mēs jau nespējam tad vairs sadzīvot ar citiem. Bet par tādām lietām kā mīlestība uz Dievu un tuvāko mēs varam pat nesapņot. Un tā Dievs ir visu tā gudri iekārtojis. Kā Bībelē skaisti tas sacīts, pazemīgos viņš paaugstina, lepnos nogāž no troņiem. Tos, kas lietas redz tā, kā viņas ir, tiem Dievs dod izdošanos. Tiem, kas dzīvo savās fantāzijās, nāk smagi vilties. Katru, kas meklē spēku Dievā, kungs spēcina. Bet tos, kas visu grib izdarīt paši, Dievs arī atstāja pašu ziņā. Un tā cilvēks mācās un aug. Un beigu beigās pēc visiem sānceļiem ir tomēr spiests nonākt pie tā, ka visa pamatā jau nav augstas runas, skaisti tērpi, garīgas prakses. Bet tas viss der tikai tik, cik tas noved pie lēnprātības, attiecībās ar cilvēkiem un pazemības iepratī Dievam.